Rudens pirmās dienas saulīte vēl pavisam vasarīgi apmirdzēja un sasildīja zaļo zālīti apaugušo nogāzi, kur dejoja, skraidīja, kūliņoja un līksmoja mazi cilvēkbērni. Kā nu ne? Jaunajam piedzīvojumu parkam, kas nedēļas nogalē tika atklāts Rēzeknes novada Ozolmuižas pagasta tuntumos, ir dots tieši tāds nosaukums – cilvēka bārna parks. Te varēs atpūsties un svinēt svētkus bērni kopā ar vecākiem un skolotājiem. Strādājot izglītības pārvaldē un audzinot arī savus bērnus un arī skolā kādreiz strādājot, es vienmēr pārdzīvoju to, ka svētkus svin istabā. Man liekas, ka ir maksimāli daudz jāiet ārā. Ir jāiet ar bērniem rotaļās, ir jāmāca bērniem tradīcijas. Līdz šim tukšajā laukumā tagad izveidots neliels amfiteātris, vieta priekšnesumiem un skatītājiem, ugunskura vieta, kā arī dažādas koka būves, atrakcijas dažāda vecuma bērniem. Lai var arī vecāki drusciņi atcepuļus pasēdēt nolā, lai bērni var paskrīt. Kaut kur kaut kas tāds interesants, nu, tos pašas dziernavas. Jūs nav ikdīnā nekur pieejamas tādas. Kaut kur pakopt, kaut kur porskrīt tā, lai var lēdzis var un uturēt, vai nav var. Nu, tādas aktivitātes, lai tomēr bērns drusciņi atceprē vai atcetīs tā fizisko formu. Zemeparka ierīkošanai iznomājis Latgalē pazīstamais fotomākslinieks Aleksandrs Lebecs. Savukārt parka nosaukums saistīts ar to, ka tieši te, Ozolmuižas pagastā, netālu no rakstnieka Jāņa Klīdzēja dzimtā Sakstagala, pirms 20 gadiem tika uzņemta slavenā filma pēc Jāņa Klīdzēja romāna Cilvēka bērns. Man pirmam kortam patīk tie pašam darboties. Tu visu veidot, pateikami tas, ka tu kaut ko izdari, tad tu arī reāli redzi, tu padarīji to darbu. Līdz ar to esmu ļoti apmīrinos, ka iznūmoju tu zemi bīdrībai, ka tev viss notiek. Prieks par to, ka Rēzeknes novadā viens pēc otra top realizēti šādi projekti un tiek iekārtotas tādas ģimenes pulcēšanās vietas. Un, protams, arī šī laukuma iekārtošana saistās ar mūsu izcilo novadnieku Jāni Klīdzēju. Un tas ir liels prieks, kā tāds vārds un cilvēka bērna motīvs ir atvijies līdz mūsdienām. Un arī mūsu bērnu sirdīs tas ievīsies un sagādās arī prieku. Līdzekļus laukuma ierīkošanai biedrība Boņuks piesaistījusi, īstenojot divus Eiropas Savienības fondu atbalstītos projektus, kuriem būs arī turpinājums. Vairāk ir paredzētas dažādas tās koka konstrukcijas, dažādas atraktivitātes, lai tiešām būtu vairāk arī mazajiem bērniem, ko darīt, un arī būtu vēl vecākiem bērniem. Gan šūpolis, gan līšana, kāpšana, rāpšanās, vairāk tiešām to dabiskiem elementiem, kokiem, arī stādījumi, lai viss augtu, lai būtu, kur paslēpes spēlēt, un lai būtu tāda dabiska vide, tieši tā lauku, ar tādu lauku gaisotni. Laukuma atklāšanas dienā liels un mazs varēja baudīt šo dabisko vidi, rudens sauli un vēju un nogaršot arī uz ugunskura vārīto dārzeņu zupu.